kuras ir katra zodiaka labvēlīgās krāsas. Krāsu spēks ir ne tikai estētisks astroloģijā, bet arī simbolisks, jo katra planēta uz Zemes sevi realizē caur noteiktu skaņu, krāsu, formu, garšu, virzienu, tēlu, zilbi. Un krāsām ir ļoti spēcīga enerģētiska nozīme. Un astroloģijā katra zodiaka zīme ir saistīta ar kaut kādu noteiktu krāsu. Un šī krāsa gan veicina šīs zodiaka īpašības, gan arī pastiprina to pozitīvo enerģiju. Izmantojot sava zodiaka labvēlīgo krāsu, cilvēks var piesaistīt sev pozitīvu enerģiju, uzlabot savu noskaņojumu, garastāvokli un gūt kosmosa atbalstu savu mērķu realizācijā. Tāpēc iesim cauri zodiaku aplim, lai saprastu, kāda ir vislabvēlīgākā krāsa katram zodiakam. Pirmais zodiaks mums ir Auns. Auna krāsa ir sarkana. Auna zīme ir zināma ar savu enerģiskumu, drosmi un impulsivitāti. Sarkanais ir šīs zīmes galvenā krāsa, tā atspoguļo spēku, kaisli un aktivitāti. Sarkanā krāsa Aunam veicina entuziasmu un palīdz Aunam paust savu dinamisko dabu un motivēt uz darbību. Vērsis. Vērša krāsa ir zaļa. Vērši pārstāv stabilitāti, uzticamību un mīlestību pret skaistumu, un tie atrod līdzsvaru tieši zaļajā krāsā. Zaļā krāsa simbolizē auglību, pārpilnību un harmoniju ar dabu, kas ir ļoti svarīgas šī zodiaka īpašības. Tāpatās arī zaļā krāsa palīdz vēršiem saglabāt mieru un emocionālo līdzsvaru. Dviņi. Dviņu krāsa ir dzeltena. Dviņi ir zināmi kā intelektuāļi un komunikātori, un dzeltenā krāsa viņus spēj stimulēt gan emocionāli, gan arī garīgi. Dzeltenā krāsa veicina radošumu, izziņu un sociālās prasmes, kā arī palīdz dviņiem saglabāt skaidrību domās un elastību saziņā. Vēzis. Vēzim labvēlīgākā krāsa ir baltā. Vēža zīme ir saistīta ar ģimeni, emocionalitāti un intuīciju, un tā labvēlīgā krāsa ir baltā. Baltā krāsa vēzim simbolizē tīrību, nevainību un mieru. Tāpatās arī baltā krāsa vēžiem palīdz stiprināt emocionālo līdzsvaru un izkopt savu iekšējo pasauli, veicinot garīgu attīstību un maigumu. Lauva. Lauvas labvēlīgā krāsa ir zelts. Lauvas ir līderi un dabiski ar savu magnētisko personību. Un zelta krāsa ir tā, kas lieliski atspoguļo lauvas varenību un diženumu. Zelts simbolizē lepnumu, ambīcijas un panākumus, un šī krāsa pastiprina lauvas karaliskumu un viņu vēlmi spīdēt un būt uzmanības centrā. Jaunava. Jaunavas labvēlīgā krāsa ir brūna, jo jaunavas ir saistītas ar praktiskumu, precizitāti un sakārtotību. Brūnā krāsa ir saistīta ar zemi un stabilitāti, un tāpēc brūnā krāsa spēj sniegt jaunavām pamatu zem kājām un palīdzēt tām būt fokusētām un efektīvām ikdienas dzīvē. Tāpatās brūnā krāsa arī palīdz jaunavām attīstīt pacietību un organizētību. Svari. Svaru krāsa ir rozā. Svari ir harmonijas un līdzsvaru meklētāji. Tie gūst iedvesmu no rozā krāsas, jo rozā krāsa kosmiski simbolizē maigumu, romantiku un diplomātiju. Rozā krāsa svariem palīdz uzturēt siltas un līdzsvarotas attiecības, kā arī veicina empātiju un izpratni pret citiem. Skorpioni.
Skorpionu krāsa ir tumši sarkana. Skorpions ir zodiaka visnoslēpumainākā un intensīvākā zīme. Un tāpēc tieši tumši sarkanā krāsa simbolizē šo dziļumu krāsas un šo kaislīgumu. Tumši sarkanais atspoguļo spēku, transformāciju un spēcīgas emocijas, kas raksturo Skorpiona iekšējo pasauli un viņa spējas pārvarēt arī ārējās grūtības. Strelnieks. Strelnieka krāsa – violeta. Strelnieks ir piedzīvojuma meklētājs un filozofs, kurš meklē patiesību un garīgo izaugsmi. Tāpēc violetā krāsa, kas simbolizē gudrību, brīvību un garīgumu, pastiprina strelnieka intuīciju un palīdz viņam virzīties uz jauniem horizontiem gan fiziskā, gan garīgā ziņā. Mežāzis. Mežāža krāsa – pelēka. Mežāža ir zināma ar savu neatlaidību, atbildības izjūtu un nopietnību. Un pelēkā krāsa atspoguļo stabilitāti, nobriedumu un praktiskumu. Tā palīdz mežāžiem saglabāt fokusu uz saviem mērķiem un veiksmīgi plānot nākotnes darbus, izvairoties no traucējumiem. Ūdensvīrs. Ūdensvīra krāsa – zila. Ūdensvīri ir inovatīvi, oriģināli un neatkarīgi, un zilā krāsa rezonē ar viņu progresīvo dabu. Zilā krāsa simbolizē mieru, gudrību un komunikāciju. Šī krāsa veicina ūdensvīra radošo un neatkarīgo domāšanu, kā arī palīdz veidot intelektuālas saites ar citiem. Un visbeidzot, zivis. Zivju krāsa – gaiši zaļš. Zivis ir sapņotājs un empātiskas būtnes, kas bieži dzīvo emocionālajā un garīgajā pasaulē. Gaiši zaļā krāsa ir tā, kas simbolizē dziedināšanu, cerību un mieru. Tā rezonē ar zivju līdzjūtīgo un intuitīvo dabu. Gaiši zaļā krāsa palīdz zivīm saglabāt mieru un atjaunot viņa spēkus emociju pasaulē. Tādas ir vislabvēlīgākās krāsas katram zodiakam no 12 zodiaku apļu. Ja vēlies sīkāk zināt par savu zodiaka krāsām vai detaļām vai personīgā horoskopa analīzi, piesakies konsultācijai. Lai izdodas!